Esiet sveicināti visi cienījamie 1-1 TV skatītāji. Esam gaisā šodien Super Sunday Anglijas Premjerlīgā. Tāpēc arī tādās noskaņos neesmu baigies Manchester fans, bet nu cepa rīt ir. 1-1 TV, atrodos TV Play Sports arī studijā. Šodien spēle starp Manchester City un Arsenal. Šobrīd iet spēle starp Manchester United un Leicester City. Rezultāts vēl ar vienu ir 1-0, Marcus Rashfords rezultātu atklāja. Rīta mača 79. Minūte šobrīd, bet jābūt uzmanīgiem mančesteriešiem, jo Leicesterai šobrīd pieder arī neliels pozicionāls pārsvars, tik cik man sanāk šo te spēli paralēli vērot. Tāds arī sitienos to var redzēt, 15-8 sitien, tā kā jābūt uzmanīgiem Solskjaer vadītajai komandai, lai neizlaistu trīs ļoti svarīgos punktus pret Leicesteras vienību, kura, protams, arī sarūknāja Liverpool iepriekšējā kārtā. Bet šodien spēle starp nākamam, lielā spēle starp Manchester City un Arsenal mājās. Un šī spēle ļoti daudz ko parādīs arī no turnīra tabulas. Nu, viss tāds tik par labu runā tieši Manchester City vienībai. Protams, šī te komanda, kas ir uzvarējusi pēdējās trīs reizes savā starpā tiekoties. Un nav četras reizes pēc kārtas Premjerlīgā uzvarējuši Arsenal kopš 35-37. Gada. Tā kā iedomājamies, cik sen. Bet statistika tas ir viens galvenais, ko šobrīd es parādīšu turnīra tabulā. Jo tā kā zināms, ka šajā kārtā vēl spēlēs Liverpool pēc tam, ja uzvar šo te spēli, svarīgo spēli pret Arsenal, Manchester City, tad viņi pietuvojās divu punktu attālumā. Un tas spiediens, kāds radīts tiks uz Liverpool, uzreiz būs daudz, daudz nepatīkamāks Liverpoolē, jo, ja konkurenti jau ir uzvarējuši, ja ir izdarījuši savu darbu, skaidrs, ka viņiem kaut kur spiediens iesēdīsies un arī atkal skriet projām būs sarežģītāk. Tā kā, ja mēs vēl pirms kaut kādām kārtām trijām varējām teikt, ka Premjerlīgā, manuprāt, būs, es pats personīgi teicu, ka Premjerlīgā būs divu komandu cīņa. Es vēl ar vienu tā uzskatu, ka tituls tiks sadalīts starp Manchester City vai starp Liverpool, bet ir pierausies arī Tottenham, kura atkal izlīda gan viņi pret Watfordu, tāpat izlīda arī pret Newcastle United. Tā kā šīs te trīnieks ir vēl turās kopā, bet manuprāt tāpat tam Tottenhamai nedaudz pietrūks, zinot, cik ļoti sastāv problēmas. Viņa ir pirmā komanda Premjerlīgas vēsturē, kura janvāra periodā un vasaras periodā neiegādājos nevienu spēlētāju. Un, manuprāt, Tottenhamai nedaudz pietrūks, bet City, manuprāt, neaizlaidīs pārāk tālu, jo šobrīd vajadzētu uzvarēt Arsenal, kuriem nav tas pēdējais posms tās labākais. Jā, viņi devās sezonas vidū 22 nezaudētas spēles, bet, manuprāt, šobrīd Arsenal Cityiem vajadzētu uzvarēt. Bet, protams, nevar nenovērtēt. Atcerēsimies, kas notika Londonas derbijā. Arsenals uzvar Chelsea un, attiecīgi, jau pietuvojās Londonas Chelsea's klubam. Tā kā vai tas tā, kā attiecīgi būs šajā spēlē, to, protams, mums pagaidām tā grūti spriest, bet nu stats tiek runā par labu Manchester City, gan savstarpējās spēles pēdējās, kas ir bijušas City, tāpat arī teica, trīs pēc kārtas uzvarēts, plus Arsenals vēl izkrita arī ārā no Anglijas kausa pret Manchester United. Nu, vienīgais varētu par labu spēlēt, es domāju, Arsenal, bet tā, ka nu, tāds lielāks spiediens ir tieši uz Manchester City komandu, jo viņiem ir jāķer rokā Liverpool. Jā, Arsenals cīnās ar United un ar Chelsea par šo te ceturto vietu šobrīd turnīra tabulā, bet tāpat tā, manuprāt, spiediens būs šodien uz Manchester City, tā kā viņa ir komanda, kas nu, visreālāk var apdraudēt Liverpools pirmo Premier League titulu. Vai tā būs Super Sunday, tas viss TV Play Sports kanāla 8.20, mēs jau pieslēgsimies šobrīd, droši slēdz tiekšā tur Manchester United pret Leicester spēle pēdējās minūtes, vēl ar vienu, ja nemaldos, ja nekas nav mainījies, ja 82. Minūte rīt, šobrīd rezultāts 1-0 par labu Manchester United, Marcus Rashfords rezultātu atklāja, 1-1 TV, mēs noteikti tiksimies arī nākamajā nedēļā, jau ka izrunāsimies par šīs nedēļas rezultātiem. Rītdien arī mačs, rītdien Liverpools pret West Ham. Nav viegls pretinieks, kas atrodas šobrīd turnīra tabulas vidusdaļā. Un zinām, ka pirmie punkti tiks zaudāti arī ārpus top 6 komandām, jeb neizšķirts pret Leicester rezultāti 1-1. Līdz ar to arī kaut kāda tāda pašpārliecinātība, kas sezonas sākumā bija, sākumā nezaudēja, nezaudēja nevienam no top 6 punktus, un tagad pirmie punkti zaudāti ārpus top 6, līdz ar to spēlēs pret West Ham, kuriem arī ļoti svarīga spēle, jo skaidrs šī te vieta starp 7. un 10. vietu ir ļoti, ļoti blīva, un viņi arī pakāpties augšā.
Tā kā no man šodien soda laukumā viss, bet es kā sev varēju saku pieslēgties TV Play sports kanālam, kurā būs milzīga spēle vērojama Manchester City pret Arsenal. Paldies, vislabāk!